Ar propagandas vēstījumiem mēs saskaramies ik uz soļa. Sākot ar uzbāzīgiem reklāmas plakātiem, kas mums liek kaut ko pirkt. Un beidzot ar ļoti slēptiem, nemanāmiem, piemēram, kādiem apslēptiem vēstījumiem mūsu ziņu plūsmā vai postos, ko mūsu draugi ir dalījušies Facebookā. Tādēļ ikvienam no mums noder spējas atšifrēt propagandu. Tieši tāpēc ir radīta izstāde, kura mums skaidro, kā atšifrēt propagandu, kā to pamanīt ikdienā, kā strādāt ar attēliem un tekstiem, ar ko saskaramies dienā. Tā aicina mums būt vērīgiem un pamanīt propagandu pat tur, kur sākumā šķiet, ka tās nav. Jo katram vēstījumam var būt slēpti un netik labi nodomi. Izstāde ir radīta Zviedrijā, un tās autori ir darba muzeja eksperte Karina Milde. And in this exhibition you will need four stations, which is the propaganda lab, the opinion machine, who's at the door, and first aid. Fake or Fact InfoLab is designed as an easy step-by-step guide with tools for source checking, identifying propaganda, image analysis and much, much more. Pirmā izstādes tematiskā sadaļa ir propagandas laboratorija, kur mums atklāja propagandas recepti. Un tā ir pavisam vienkārša. Propaganda iedarbojas uz mūsu emocijām. Tā iedala mūs savējos un svešajos, pretnostatot mēs pret viņiem. Tā vienkāršo faktus, atmetot visas būtiskās detaļas. Un tā ir ļoti uzstājīga, atkārtojot savu vēstījumu atkal un atkal. Prasmīgākie propagandas meistari zina, ka tieši mēs esam viņu īstā mērķauditorija. Otrā izstādes tematiskā sadaļa ir viedokļu mašinērija, kas mums skaidro, kā ziņu un informācijas avoti, kurus mēs ikdienā patērējam, ietekmē mūsu pasaules uztveri. Ziņu portāli un influenceri sociālajos medijos mēģina panākt mūsu klikšķi. Un brīdī, kad uzklikšķinam, mēs barojam algoritmu, kurš mācās, kas mums patīk. Un tādējādi mums piedāvā arvien vairāk vienveidīgas un nevienmēr patiesas informācijas. Tādā veidā mēs nonākam burbulī kopā ar līdzīgi domājošajiem cilvēkiem. Un mēs sev liedzam jaunu informāciju un atšķirīgas viedokļus. Trešā tematiskā sadaļa mums vaicā, kas ir aiz durvīm. Brīdī, kad esam mājās vieni un kāds klauvē pie durvīm, pirms tās atvērtu, apvaicājamies vai paskatāmies atstiņā, kas ir paslēpies otrpus durvīm. Bet virtuālajā pasaulē mēs visu piesardzību un apdomību metam pie malas un esam gatavi ikvienam svešiniekam uzticēt savu personīgo informāciju un atvērt durvis uz savu personīgo dzīvi. Tādēļ aicinām būt piesardzīgiem un padomāt, kas ir aiz durvīm, brīdī, kad tās atveram internetu svešiniekiem. Ceturtā izstādes tematiskā sadaļa ir pirmā palīdzība, kura mums skaidro, kā rodas propaganda un kāda ir mūsu loma tajā. Pats pirmais solis pirmās palīdzības sniegšanā, lai novērstu propagandas ietekmi, ir piebremzēt. Brīdī, kad saskaramies ar kādu attēlu un tekstu, rūpīgi to izpētīt, apskatīt, izanalizēt un izvērtēt. Tā mums ļoti noderēs iepriekšējās tematiskajās sadaļās gūtās zināšanas. Tāpēc atceramies, ka brīdī, kad saskaramies ar kādu vēstījumu, vispirms piebremzējam, padomājam un tikai tad rīkojamies. We hope that you will find lots and lots of tools and insights here that can be used to critically review and decode information from different channels. So welcome to the Fake or Fact InfoLab, created to spark your source critical powers and where fake can never be fact. Izstāde kopā ar stundu plānu skolotājiem un rokasgrāmatu veido vienotu mācību materiālu, kurš palīdzēs jauniešiem atšifrēt propagandu un saprast, kā būt kritiskākiem pret informāciju, kur patērē. Mēs ceram, ka izstāde palīdzēs jums atšifrēt propagandas vēstījumus un nekad nesajaukt viltojumu ar faktu.